Latvijas armijas gaisa spēku bāzi tagad papildina divi jauni Black Hawk helikopteri. Plānots, ka bruņoties spēki šogad saņems vēl divus šādus lidaparātus. Un šodien svinīgajā nodošanas ceremonijā Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš sacīja, ka šis ir tikai sākums gaisa spēku stiprināšanā. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Šis ir UH-60M Black Hawk helikopters. Un Latvijas gaisa spēku angārā atrodas vēl viens. To pamatu uzdevums būs aizstāt līdz šim izmantotos padomju laikā ražotos Mi-17 un Mi-2 lidaparātus. Piloti gan saka, lai gan pamatu uzdevumu līdzīgi, jauno pret veco ir grūti salīdzināt. Tā noteikti varētu būt gan kā diena pret nakti, gan viņa veiktspējā, gan galvenais uzsvars uz drošību, ka drošība ir daudz, daudz lielāka ne tikai pilotiem, bet arī visai apkalpei un arī pasažieriem. Viņa šī te veiktspēja, ka mēs viņu varam pārveidot ļoti īsā laikā atkarībā no uzdevuma nepieciešamības. Ar šiem ikdienā nodrošinās cilvēku meklēšanu un glābšanu. Ātri pielāgojums arī sauzemes spēku atbalstam, un nepieciešamības gadījumā tā sānos var uzmontēt arī ložmetējus. Patreiz mēs neliekam, bet iespējas tādas ir. Tam tomēr ir paredzēts cits klases helikopteri, un tie būtu tā kā pirmajās līnijās. Šis ir vairāk ir aizmugures helikopteris, kurš veiktu šos cietušo pārvadājumus, munīcijas piegādes, sarežģītos apstākļos, zemi lidojumi, daudz taktisku lidojumu. Kaut kādās konkrētās situācijās viņš pat pats sevi spēj vadīt. Pašlaik tas pielāgots tieši šā brīža vajadzībām. Šī degvielas bāka mums dod atkarībā, protams, no situācijas, bet savu stundu, pusotru stundu šī lidojuma laika. Un priekš Latvijas līdz Kolkai un atpakaļ jūs tiekat ar Jā. Latvijas teritorijā tā mums īsti nav problēma. Četri Black Hawk helikopteri gan nav lēti. Kopējā cena ir ap 175 miljoniem eiro. Bet tieši šis models ir vispiemērotākais Latvijas vajadzībām, saka Nacionālo bruņoto spēku komandieris. Šitais ir tikai pirmais solis, un gaisa spēkiem pie šādas infrastruktūras un tādiem mērķiem un absolūtās nepieciešamības, ko mums tagad rāda, kas notiek pasaulē, šie ar šo mēs neapstāsimies. Vēl pirms lidaparātu saņemšanas pilota apmācīta Amerikas Savienotajās valstīs. Tagad vēl aptuveni gadu apmācības turpināsies Latvijā, lai Latvijas gaisa spēku pilota iegūtu nepieciešamo lidojumu stundu skaitu un prasmes to vadīt tieši Latvijas apstākļos. Apmācītas tiks 12 apkalpes, katrā 3 cilvēki. Ļoti prestiža lieta gaisa spēkos tagad un izmantot iespēju. Es aicinātu arī Latvijas iedzīvotājus, jauniešus, kuri gribētu kļūt par lidotājiem, pieteikties gaisa spēkos un lidot ar šo skaisto gaisa kuģi. Līdz šim izmantotie Mi-17 un Mi-2 ir darba kārtībā, bet gaisa spēkiem sen pienācis laiks atjaunot floti, saka komandieris. Līdz šim izmantotie lidaprāti jau nodoti Ukrainas gaisa spēkiem. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.